Re, viss ēters ir te! Par godu jaunsardzes kustības 30. Pastāvēšanas gaddienai tieši šodien jaunsardzes centrs rīko jubilejas svinīgo pasākumu. Un šorīt mēs uz interviju esam aicinājuši jaunsardzes centra direktoru pulkvedi Aivi Mirbahu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Jā, dažām sveicienu šajā nozīmīgajā jubilejā no mums. Un atgādinot gan mums, gan skatītājiem, ieskicējiet tos jaunsardzes, tos būtiskākos virzienus, kas ir tas pamatdarbības mērķis tieši jaunsardzei. Jaunsardzes centrs vispār stāv uz divām kājām. Viena ir šī jaunsardzes, kas viņš šogad jau 30 gadu jubilē, un otra ir valsts aizsardzības mācība. Un tad ir mērķi gan jaunsardzei, gan valsts aizsardzības mācībai ir diezgan līdzīgi, un es to tādā tautas valodā divos punktos vēlas un prot aizstāvēt savu valsti. Tikai un vienkārši. Jā, nu kas un kā tad var kļūt par jaunsargiem? Jebkurš Latvijas jaunietis, bērns un jaunietis, sākot no 10 līdz 21 gadam, bet sākot ar 24. Gadu, tad jaunsardze būs tikai 5. un 9. Klasē, jo sākot ar 24. Klasi, kā mēs zinām, valsts aizsardzības mācība būs obligāts priekšmets visās izglītības iestādēs Latvijā. Līdz ar to tad jaunsardzei jākļūst jaunākai no 5. līdz 9. Klasē. Kāda šobrīd situācija tik daudz jauniešu iesaistījušies jaunsardzē? Mūsu mērķis katru gadu ir 8000 jauniešu. Pašreiz mēs esam pie 7500, bet esam pārliecināti, ka līdz mācību gadu beigām mēs sasniegsim tos 8000. Kādā ir šāds mērķis tieši 8000? Tie ir finansiāls matemātisks aprēķins, jo sarēķinot kopā, cik mums būs valsts aizsardzības mācības izglītojumi, kas 24. Gadā būs aptuveni 30-32 000, plus 8000 jaunsargi, tad kopā sanāk, ka jaunsardzes centram jāizglīto 40 000 jauniešu. Kāda ir puiša un meiteņa attiecība pat labāni jaunsardzē? Jūs neticēsiet, bet ļoti augsta. Tātad aptuveni puse ir meitenes. Un kas ir tas pārsteidzošākais, varbūt pat nav pārsteidzošākais, jūs palītās teiksiet, ir tas, ka valsts aizsardzības mācības nometnēs pārsvarā godalgotās vietas katru gadu ir tieši meitenē. Nu, man ir tas pārāk tiešām nepārsteidz, kā jūs bet, tas tomēr tā vienmēr ir bijis, ka šī attiecība tomēr līdzīga. Jā, ja? Jaunsardze vienmēr ir izcēlusies ar ļoti augstu meiteņu. Līdzdalība. Vēlmi, jā, vēlmi izdarboties. Kas ir tā ikdiena? Kas ir tā ikdiena jaunsardzei? Ko iegūst, ko mācās, ko tālāk var pielietot? Mēs apgūstam jaunsargu pamatprogrammu, kas ir tātad pašreiz 4 līmeņiem, nākotnē 3. Un tas, kā es vienmēr to raksturoju, mēs apgūstam dzīvei nepieciešamās iemaņas. Piemēram, pirmā medicīniskā palīdzība piekritīsiet, ka katram ir jāmāk. Orientēšanās, lai atrast savu auto pēc tam, kad tu nāc no sēņošanas apakaļ, katram ir jāmāk. Labi, tas specifiskais, ko mums parasti piekaļ, ir šaušana, bet jūs taču šaujat. Jā, mēs arī šaujam, bet manuprāt, arī tas nav nekas ārkārtīgi. Vai šobrīd ir iezīmēta jau tāda vīzija par jaunsardzes un topošā valsts aizsardzības dienesta sinerģiju? Visticamāk, tā sinerģija būtu starp valsts aizsardzības mācību un valsts aizsardzības dienestu. Kāda konkrēti šī sinerģija būs, pašreiz nemācējuši teikt. Politiķi vēl strādā. Bet manuprāt, ka valsts aizsardzības mācība iedos šos pamats, lai pēc tam varētu tad valsts aizsardzības dienestu turpināt. Jaunsardzes kustības ikdienā ir arī starptautiskā dalība starptautiskās nometnēs, jā, pasākumos arī tur ir. Jā, Anglija. Polija, tātad Anglija mums ir tāds paraugs jaunsardzē, jo viņiem, vismaz cik es līdz šim esmu redzējis, no savas pieredzes var teikt, ir spēcīgākā, ja to var tā saukt, cadet forces jaunsardzē visā pasaulē. Savukārt poļi mums ir interesanti, jo viņi ieviesuši kaut ko līdzīgu valsts aizsardzības mācībai, un tad mums ir interesanti paskatīties, kā viņiem klājas un dalīties ar savu pieredzi, viņi dalās ar savēju. Un, protams, neaizmirsīsim mūsu draugus igauņus un, un lietuvieši, kuriem arī līdzīgas organizācijas. Nu ko, un sarunas noslēgumā pavisam īsi, kā tad 30 gadi tiks svinēti? Sākotnēji pulcēsimies pie Oskara Kalpaka pieminekļa, dosimies uz Brīvības pieminekļu, kur mēs tad pateiksimies Latvijai par to, ka mums ir šāda iespēja. Tālāk uz Doma baznīca, Karu muzejs, un tad jau atā centrs, kas ir šeit Krasta ielā. Lielās svinības ar lielu pārsteigumu, kur būs jaunsardzes himna pirmo reizi. Pirmo reizi? Jā,
Un kas to izpildīt? Ha, neteikšu jums savādāk, jau visi tad uzzinās to. Jums jābrauc uz Hartu centru vakarā. Kūka būs? Protams, ka būs kūka. Ar 30 vecītēm. Nu, ko lai skaistas svinības un šodien pamanām kādus jaunsargus vai jaunsardzes pilsētas ielās, tad noteikti apsveicam. Jā, ir kāds apsveicam. Īpašs sveicins, kā sveikt jaunsargus. Kāds varētu būt? Kāds varētu? Augsim Latvijai. Augsim Latvijai. Augsim Latvijai. Paldies, paldies, lai izdodas. Paldies arī par sarunu. Jaunsardzes centra direktors pulkvedis Aivis Mirbachs šorīt pie mums. Jaunsardzes centram kustībai 30 gadu.